Re, viss ēters ir te! Cik liels nākamgad būs nekustamā īpašuma nodoklis? Pašvaldības un zemes īpašnieki to var sākt reķināt jau no šodienas, jo valsts zemes dienests aprēķinājas un publicējas prognozētās kadastrālās vērtības 2023. Gadam. Par to vairāk stāsta Ģirts Zvirbulis. Kadastrālās vērtības jaunajos aprēķinos valsts zemes dienests ņem vērā nekustamo īpašumu stāvokli līdz šī gada 1. Jūnijam. Jāatgādina, ar Saeimas lēmumu kadastrālās vērtības Latvijā plānotas saglabāt nemainīgas līdz pat 2025. Gadam. Taču, ja šogad mainījušies zemes vienības vai būves raksturojošie parametri, tad arī kadastrālā vērtība tiek pārskatīta. Ja jūs esat veikuši īpašumā kaut kāda veida renovāciju, nezinu, piebūvēt klāt vēl vienu stāvu vai nomainīt jumtu, un esat gājuši reģistrējušies visi izmaiņas, tad noteikti jūsu īpašumam pieaugs kadastrālā vērtība. Ja, protams, jūs esat kaut ko nojaukušies un jūsu īpašuma platība ir samazinājusies, tad arī šādā gadījumā kadastrālā vērtība samazināsies. Ja jums zemē ir parādījis apgrutinājums, piemēram, ir elektrolīnija vai jauns ceļš iet gar jūsu zeme, tad noteikti jūsu zemes vienībai kadastrāla vērtība samazināsies. Tāpat izmaiņas varētu skart arī atsevišķus lauku zemju īpašumus platībā virs 3 hektāriem, kuriem noteikta speciālā kadastrālā vērtība. Katru gadu tā pieaug par 10%. Pašlaik no visiem lauksaimniecību izmantojumiem zemēm šādai normai pakļaus tikai 6% no zemes gabaliem. Ar zemes dienesta aprēķinātajām kadastrālās vērtības prognozēm var iepazīties e-pakalpojumu portālā Kadastrs.lv. Ģirts Zvirbulis, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.